ūdens. Viss būs labi, es kā optimists būdams, smieriņ savu prātu. Staigājot gar jūru, mūs biedē ar kāru. Apzināti es jūtu nākotnes plānu, ka laikapstākļi mainās. Ambīcijas izzūd, jo cilvēki tak baidās. Vai tad tāds no mērķis? Turēt mūs pavadā. Radio baterijas un dzīvosim pagrabā. Paliek jau imūns no bailēm un draudiem. Negrib būt viens no tiem barās starp pauniem. Pārliecība manī, ka es tikšu sev galā, ja noliču uz kādu laiku savu telefonu malā. Jā, tā ir labāk, gluži kā laika mašīna. Sen neredzēt skat manām brūnajām acīm. Jūras zils debesis, vējš pūš gar ausīm. Būs labāk, ja mēs katrs to izbaudīt sev ļausim. Kad pasaulē jūk, mēs turāmies kopā. Caur vētrām un sāpēm ar cerību domās. Es aizstādzu liesmu tevi un dziedu. Kaut šī sajūta man nekad nepārietu. Kad pasaulē jūk, mēs turāmies kopā. Caur vētrām un sāpēm ar cerību domās. Es aizstādzu liesmu tevi un dziedu. Kaut šī sajūta man nekad nepārietu. Ielp, izelp, vismaz 60 reizes. Tāds ir mans ikdienas meditācijas veids. Piedzen plaušs ar skābekli pilns. Pārslēdz domas, kā redzētu filmu. Zini, es varētu ilgi un skaļi par šo runāt. Atradīsies vienmēr par mani kāds gudrāks. Atliek vien sagaidīt piekdienas vakar. Jau mēģina man iestāstīt, ka zemesot plakan. Kad pasaulē jūk mēs.